Senās ēkas jumts joprojām liecina par pagājušā gada nogales uguns nelaimi Strazdas pagastā. Visas aužamājas stēles tika izglābtas, taču tajās bija savilkti metriem diegu, lai gatavotos audēju tik ļoti gaidītajai izstādēji dziesmu un deju svētkos. Un tad tās stēles tajā brīdī, kad mēs jaucām laukā, tad nevilka visu ārā vai negriez nost, bet ļoti kompakti mūsu cintra to visu toreiz salika. Visu mēs operatīvi aiznesām uz zaļo zāli, tāpēc nebija jāpārvelk. Pa jaunam bija viss jau iekšā. Diegu tikai bija jāsameklē lupatiņas un diegu un jāstrādā. Tā radās ideja nokvēpušajiem un salījušajiem diegiem dot jaunu elpu un tos pārvērst košos grīdas celiņos, lai Strazdas muižas parkā izveidotu jaunu vides objektu. Katrai audējai bija jānoauž 6 metri 80 centimetru platumā. Sākuma bija doma par apli vai spirālu veidu, un tad, kad sapratām, ka tehniski to nevaram izdarīt, ka viņš neizveido to apli, ka tur vajadzēja domāt savādāk, tāpā mūsu vadītājs zīmējums ar saulīti. Jā. Tāda paša saule, kā mums ir karogā, tāda mēs mēģinājam arī iedzīvināt labirintā. Pēc deguma darbs vairs nesmažo, bet, kā saka audējs, ir zāļu, lietus un vēja smarža. Pirmo laikapstākļu pārbaudi labirints jau izturējis. Austie grīdas celiņi ir izturīgi, taču audējs plānotos visos gada laikos ārā neatstāt. Bet es atkal garā acīm redzu, kā ir apsniguši, ja ir sniegs, kā ir apsniguši tie stābiņi ar cepurītēm un nu, arī savs skaistums. Bet mēs varbūt viņus sadalīsim pa frakcijām, pa gabaliņiem. Nu, mums ir viesnīciņa augšā, varbūt būs grīdas deķīši tur. Labirintam ir 4 ieejas, kā 4 debes puses. Tas gan nav labirints, kurā jāmeklē izeja, bet meditatīvs process. Jāskatās krāsas, jāskatās kasteņu galotnēs, debesīs. Man ir sajūta tāda, ka ejot pa šo labirintu, var pārdomāt visu savu dzīvi. Jo, es domāju, tāda atsaucība, kā no audējām bija, lai to izveidotu, daudziem liekas, ka kādēļ tas ir vajadzīgs. Ir vajadzīgs kopā radīt. Kopā. Savu dāvanu muižas parkam audējs atklāja tieši astronomiskā vasaras saulgriežu brīdī. Un ticējums liecinot, ja labirintu iziet reizē ar audējām, tad katram pielīp viņu radošums, spēks un varēšana. Sanita Liepiņa, Ģits Grenovics, TV9 pakalni.